Radio SVH un Latvijas koncerti piedāvā Radio SVH Džeza klubs. Džeza mūzikas vakari spīķeru koncertzālē ar pasaules līmeņa māksliniekiem. Jaunajā sezonā uzstāsies 10. oktobrī saksofonis Lars Mollers, Dānijā. 15. novembrī ģitārists Aivars Hermanis. 13. decembrī dziedātājs Ola Ona Bule, Lielbritānijā. Izcili džeza mūziķi un šefpavāra Laura Aleksejeva īpaši sarūpētās uzkodas. Biļetes pieejamas biļešu paradīze LV. Radio SVH Džeza klubs. Svētki džeza mīļotājiem!